Re! Viss ēters ir te! Kā mūzikas stundas skolā padarīt interesantākas un kā attīstīt tik vienu skolānu talantu? Latvijā izstrādāts jauns standarts un jauna mūzikas apmācības metode, ko pilotprojekta veidā sāk izmēģināt pirmās skolas. Kolēģie Vitai Anstratē bija iespēja ielūkoties vienā no šādām mūzikas stundām Jūrmalas valsts ģimnāzijā. Jūrmalas valsts ģimnāzija ir pirmā skola Latvijā, kas jau praksē izmēģinājusi jauno mūzikas apmācības metodi. Un šodien mēs varējām ielūkoties kādā mūzikas stundā, kurā skolēni no nulles radīja paši savu dziesmu. Šo melodiju izveidoja 10. Klases skolēni, paši uzrakstīja arī tekstu, iedziedāja un samontēja gatavu. Novērtēsim kolēģa centienus. Un skatīsimies, kas mums sanāks. Katram bija sava loma un veidi, kā iesaistīties dažādi. Sniegs, piparkūki, zvanīči zvanā, salatēcēs durvīm, mani gaida. Ierakstīju savu klases biedru dziesmas vai dzejoļus, ko viņi tur dziedāja. Es arī ierakstīju, ko mans klases biedrs spēlēja uz klavierēm un saliku to visu kopā, lai izklausītos labi. Pašreizējās mūzikas stundās jaunieši dzied, mācās mūzikas teoriju un vēsturi. Šodien esmu ietusies tādā kā skolotājas lomā, bet jāatzīst, ka es arī ļoti daudz mācos. Un man ir patiesi interese redzēt, ka mūzikas nodarbības tomēr ir daudz praktiskākas. Mūziķi Agnese Rakovska skolām piedāvā jaunu mūzikas apmācības metodi, ko skolas sāks izmēģināt pilotprojekta veidā. Jūrmalā atsauksmes ir labas. Parastās mūzikas stundas ir vairāk tendētas uz seno vēsturi, bet šeit tiešām daudz kas mūsdienīgs un vairāk tu var attīstīt sevi. Un šīs nodarbības man tiešām lika domāt, ka jā, man vajag taisīt mūziku, pamēģināt. Iecer ir mūziku mācīt tā, lai interese būtu visiem. Te sastopas dažādi mācību priekšmeti, programmēšana, arī fizika, uzskata standarta autore. Es vēlos, lai klasē katrs būtu iesaistīts procesā, un ja tu nejūties tik spēcīgs tieši dziedāšanā, varbūt tieši sēdēt pie datora, tā kā to dar šobrīd Matīs, varbūt tā ir īstā vieta, īstā loma, un mūzikas pasaule, mūzikas industrija, vispār radošā industrija ir ļoti plašs lauks. Vēl neatbildēts gan paliek jautājums, vai šāda standarta ieviešanai būs vajadzīgā tehnika un skolotājiem attiecīgās zināšanas. Projekta autore plāno izmēģinājuma projektu izvērst un līdzīgas mācību stundas vadīt vēl citās skolās. Bērni ir ārkārtīgi interesēti. Es esmu noteikti par Mozartu un Bachu un par Beethovenu un akadēmiskajām zināšanām ir jābūt, bet mums ir noteikti jāspēj iet līdz laikam un bērniem dot to, kas viņam patiešām nodara. Mēs noteikti sāksim lēnām soli pa solim ieviest šo jauno programmu arī savā skolā. Pašlaik šī ir mūziķes Agneses Rakovskas iniciatīva sadarbībā ar vairāku skolu dažādām klasēm un par projektu. Tā tālāku nākotni esot sāktas sarunas ar Valsts izglītības satura centru. Vita Anstrate, Olafs Perševits, Latvijas televīzija.